Pārmeklējot 1,5 kilometra lielu Zvārdes poligona daļu, daždienu laikā Zemesardzes 54. inženiertehniskā bataljona 17 mācībās iesaistītie karavīri atklāja 60 sprādzienbīstamus priekšmetus. Ko jūs atradāt, kas tas ir? Minmetēja lādiņš. Un. Daudzkur arī šādi viņi ir jau atstāti, nu, teiksim, ir vai mežanieki gājuši, vai kādi sēņotāji. Mežanieki jau ir kāds parūpējies un pacēls jau mums redzamā vietā. Ko nozīmē tās lentītes, kuras jūs te piesēdināt? Mēs markējam ceļu, ja? Lai pēc tam mēs varam pagriezt visu grupu un iet atpakaļ, ja? Šitie markieri ir, ka ceļš atpakaļ. Atrasties sprādzienu bīstamie priekšmeti pārsvarā ir otrā pasaules kara laika atliekas, bet sakarā ar to, ka 40 gadus no 1951. Līdz 90. Gadiem Zvārdē bija Padomju Savienības aviācijas bumbu mešanas treniņu poligons, pie mācību trofejām pieskaitāmas divas aviācijas bumbas, tās abas ir 250 kg smagas, viena no tām ir otrā pasaules kara laika izstrādājums. Tā paredzēta fortifikācija jeb inženiertehnisko nocietinājumu graušanai. Korpus ir plāns, bet sprākstils daudzums ir lielāks. Ja? Šī gadījumā 120 kg sprākstila ir iekšā. Otra, kas ražota 1983. Gadā, paredzēta pretinieku dzīvā spēka iznīcināšanai. Iekšā ir 93 kg sprākstila, atrasta šeit, Zvārdes poligonā. Bijušajā sprādzienu brīdī ja, krāteris paliek aptuveni 12 metru rādilsa. Ja, škembu lidojuma attālums pēc mūsu aprēķinēm ir 1100 metri. Abas aviācijas bumbas netiks neitralizētas uzspridzinot, bet to iekšpusē esošais trotils. Vai tam līdzīgā sprākstila tiks izdedzināta? Savukārt korpus, kā uzskats līdzeklis nonāks, nesprāgušās munīcijas neitralizēšanas skolā ādažos. Tagad nedaudz parunāsim par ieguvumiem no šīm mācībām. Mēs arī atvieglojam gan savu darbu, ja, jo un tāpatās ar iekonomējam naudiņu, kuru tiek patērēta, kad katrs iedomājieties, ja tagad šo piemēram vasaru šie 60 sprādzienu bīstamie priekšmeti atrastos šajā teritorijā, un sēņotājs iet viens, atrod vienu sprādzienu bīstamo priekšmetu, viņš noziņo, mēs braucam uz šo te vietu, neutralizējam, aizbraucam atpakaļ, otrā dienā nākošais sēņotājs vai vienā mežas cirtējs konstatē to pašu atkal citu lādiņu, mēs atkal braucam un neutralizējam. Šajā te momentā šinī mēs veicam teritorijas ķemmēšanu, un mēs jau 60 izsaukumus jau izdaram vienā teiksim, uzdevumā. Apkārtnē ir izlikts apķēdējums, lai civiliem neiemaldās bīstamajā zonā, un tad jau notiek atskaite. 5, 4, 3, 2, 1, uguni! Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?